Conclude questa prima parte degli interventi Mutide Priede, segretario generale dell'Assemblea Lettone dei governi locali e regionali. Credo che sia la tua omologa. Buongiorno. Auch godātais mērs, cienījamais konsulkungs, mīļie Nicas iedzīvotāji un brīnišķīgie bērni. Egregio sindaco di Nizza di Sicilia e altri responsabili e rappresentanti. Man ir liels gods šodien būt šajā brīnišķīgajā skaistajā pilsētā un es gribu pastāstīt pēc pārstāvu Latvijas pašvaldības savienību. Sono molto felice di essere qui oggi e di rappresentare la Lettonia. Kura apvieno visas Latvijas pašvaldības un mums Latvijā ir 118 pašvaldības tātad vienā organizācijā. Da noi ci sono 118 municipalità che adesso lei rappresenta tutte insieme. Mūsu asociācija aizstāv pašvaldību intereses sarunās ar valdību, pārstāv pašvaldību intereses Eiropas Savienības institūcijās. Un vēl arī viena no mūsu funkcijām ir veicināt sadraudzību starp pašvaldībām Latvijā un Eiropas Savienībā. La nostra associazione promuove la vocazione di tutte le generazioni e del governo. Un tādēļ ir liels prieks, ka jau šī gada laikā sadarbībā ar organizāciju Itālijas mums ir jau izveidojušies 7 sadraudzības līgumi. Sono felice che durante questo anno in termini di del programma Europa per i cittadini già ci sono effettuati 7 gemellaggi. Firmerà la pergamena. Grazie, quello era Mara Yusupa Iapra.